Re, viss ēters ir te! Par divām nedēļām apsteidzot būvnieku iesniegto laika grafiku, ir cerības agrāk atvērt gājējiem daļu no Uzvaras parka Rīgā. Vietā, kur līdz šī gada augustam slējās padomju laika piemineklis, turpinās demontāžas darbi un jau nākamnedēļ būvnieki sāks aizbērt basēna areālu. Plašāk stāsta Aikīnce. Vienīgais, kas vēl atgādina par pieminekļa kompleksu, ir basēns. Nākamnedēļ no tā tiks izsūknēts atlikušais ūdens un sāks tā aizbēršanu. Un ļoti saudabīga ir kolekcija, kas ir atrasta basēnā nolaižot ūdeni. Te ir skolas laika krēsls, skrejritenis, ritenis, visticamāk zakts, vairākas vecās labās Nokijas, jeb mobilie tālruņi ar podziņām un pat Ļeņina krūštēls. Būvnieki cer, ka laiks pieturēsies labs un darbs varēs turpināt raiti, bet salām sākoties būs tehnoloģiskais pārtraukums. Tāpēc jau mēneša beigās varētu lemt par sētas perimetra samazināšanu. Proti, daļa pārka atkal būs pieejama ikvienam, un iežogots būs tikai pats laukums ap bijušo pieminekli un basēnu. Skatīsimies, jā, jo skaidrs, ja aktīva darba nenotiek un faktiski visa augšējā daļa demontēta, tad vairs nav nepieciešams šādā perimetrā nodrošināt drošības žogu. Un attiecīgi galvenais būs, lai tikai tur, kur ir kaut kāda līmeņa starpība, lai tur cilvēki nestaigātu un neapdraudātu savu drošību. Virzemes daļā demontāžu pabeigta par 95%. Būvnieks ļoti apņēmīgi dara to, kas līgumā paredzēts, un mums nav šaubu par to, ka tas, kas ir nolīgs, ka tas tiks izpildīts. Uzvaras parka pilnīga pārveide izmaksās vairāk nekā 2 miljonus eiro. 268 tūkstošus piemnekļu nojaukšanai ziedoja iedzīvotāji. Aiki Incēns Kupč, Latvijas televīzija.